Šis ir jaunākās COVID-19 saslimstības līknes vairākās Eiropas valstīs, kas kārtējo reizi atgādina, cerēt, ka COVID-19 beidzot pierims nevar. Uz šī fona varētu likties, ka Latvijai sliktākā situācija nu jau aiz muguras. Taču Eiropas slimību profilakses un kontroles centrs jau iepriekš brīdinājis mūsu valsti, ka decembra 2. Pusē atkal varētu būt uzrāviens un omikrona klātbūtne to tikai var pastiprināt. To, ka tik drīz nekas nebeigsies, likusi manīt arī Pasaules veselības organizācija. Aizvien būs jāmeklē, kā papildus vakcinācijai, sadzīvi un ekonomisko aktivitāti sabalansēt ar ierobežojošiem un piesardzības pasākumiem. Neviena valsts nevar vienkārši izvakcinēt savu ceļu no pandēmijas. Tas nav vakcīnas vai, tas ir vakcīnas un. Tas ir pretēji tam, uz ko vēl pirms gada pusotra cerēja gan Latvijas, gan citu valstu eksperti, politiķi un sabiedrība. Vakcīna ir mūsu biļete uz salīdzinoši normālu, uz ierastu dzīvi, kāda tā bija pirms Covida. Taču tā nenotika. Vīruss mainījās un kļuva agresīvāks un valstis pieļāva kļūdas. Tostarp Latvija, laikus neieviešot stingrus ierobežojumus un nespējot panākt vajadzīgo vakcinācijas aptveri. Kaut arī vakcinācija vairs nesola viennozīmīgi izeju no pandēmijas, tomēr nav mainījusies tās nozīme, lai pēc iespējas vairāk novērstu smagu saslimšanu un nāvi. Vispirms mums vajag izvakcinēties no pārpildītajām slimnīcām un tur vienīgais risinājums ir senioru un riska grupu vakcinācija. Vienlaikus šai jaunajai realitātei būs jāpiemērojas un jāpieņem, ka agrākie priekšstati vairs var nebūt aktuāli. Spāņu gripa savulaik gan pēkšņi pazuda pēc 4-5 gadu plosīšanās. Lai gan izslēgt nevar, bet nav pamata paļauties, ka tā notiks arī šoreiz. Drīzāk ir jārēķinās ar to, ka šī slimība būs, nu, tā sacīt, nevis epidēmiska, bet endēmiska, nu, kaut kas līdzīgs gripai, kad sezonāli, neapšaubām šī slimībai, ir sezonāls raksturs arī, un kas sezonās būs, bet, nu, mēs ļoti ceram, ka mēs daudz labāk pratīsim cīnīties ar šo te slimību. Ja tā notiks, ilgākam laikam būs arī jāpārkārto sabiedriskās dzīves ieradumi. Infektologs Uga Dumpis, kā piemēram, in Dānijas un Zviedrijas praksi, tur saslimstība kāp, taču slimnīcas nav pārslogotas, riska grupas ir vakcinētas un ierobežojumi mies ar brīvības periodiem. Pagaidām mēs vērojam ar interesi, piemēram, šīs valstis, un iezīmējās tas nākotnes scenārijs tādā veidā. Nu, kad mēs dzīvojam normālu dzīvi, bet kādu mēnesi, piemēram, nevis ejam lockdownā, bet sākam valkāt maskas telpās vai kaut ko, nu, vai strādājam no mājas, tad, kad šis vilnis pāriet, tad atkal atgriežamies normālā dzīvē. Un laiku pa laikam iespējams vēl balstu vakcinējamies. Ilgstoša krīze gan nozīmē arī sabiedrības nogurumu un pieredumu, tostarp pie augstiem mirstības rādītājiem, kas šobrīd ir pat vairāki desmiti COVID izraisītu nāvju dienā, un motivēt sevi turpmākiem ierobežojumiem ir daudz grūtāk. Latvijas universitātes profesors Ivars Austers atzīst, ka to apliecina arī objektīvā riska un tā vērtējuma rādītāji par COVID laika posmu no 2020. Gada līdz šī gada pavasarim vasarai. Tad tur ir tā, ka tā līkne, objektīvā riska līkne iet uz augstu, brīžiem uz leju, bet cilvēku tas riska vērtējums principā ir apmēram tāds pats, kā bija no sākuma 20. Gadā pavasarī. Ja. Nu tas ir, mēs nu, apmēram konstanti saglabājam to savu priekšstatu tādā konstantā līmenī, nemainīgā līmenī, kas apstiprina to tēzi, ka statistika pati par sevi nav nekas cilvēku uzmanību mainoši. Mainīt to savukārt var palīdzēt stāsti un paša pieredze, kā arī skaidra un noteikti rīcība no valdības puses. Viena no lietām, ko var no ārpuses mēģināt ietekmēt un par ko beigās viss būtu priecīgi, ir sākt domāt drusku ilgākā perspektīvā, jo tas, kas šobrīd ir noticis gan atsevišķu sabiedrības locekļu galvās, gan viņus pārstāvošu politiķu galvās. Tas ir tāds īstermiņa risinājums visam. Un kas vēl dīvaināk arī uzņēmēja galvās lielā mērā, tas ir bijis klāt esošs.
Ilgtermiņa vīrusa klātbūtne gan prasa arī cita veida gatavību, taču starp institūciju koordinācijas grupu COVID-19 krīzes vadībai tālākā nākotnē šobrīd īsti nelūkojas, jo pat aktuāli ir izcinājumi iestrēgsta sanāksmēs, interešu sadursmēs, kā arī ļaujoties atslābumam mierīgākos apstākļos. Nu, ja mēs paskatāmies uz mūsu vakcinācijas kampaņu, viņa mums ir tāda jau sviļņos, kad mēs īsā laikā izveidojam milzīgas vakcinācijas kapacitāti, pīķis tiek nodzēsts, pieprasījums krītās. Mēs atkal likvidējam visu to, ko esam uzbūvējuši, mēs samazinām to apjomu. Tad mēs nonākam šīs te rudens viļņa priekšā ir šie lēmumi. Atkal mums ir milzīgs un ļoti grūti ir plānot un veidot sistēmu, ja mums ir šādā veidā. Kā attīstīt veselības aprūpes sistēmu turpmākai Covid klātbūtnē veselības ministrija gan plānojot. Praktisks rezultāts šai plānošanai pagaidām ir tieši slimnīcu lielāks jaudas, lai vajadzības gadījumā būtu vieta 3000 Covid pacientu. Tomēr rēķinoties ar ilgstošu vīrusa klātbūtni nemazāk svarīgi ir arī citi aprūpes līmeņi. Piemēram, ģimenes ārsti jau sen prasa vēl vienu palīgu prakses darbā, trešo māsu, ko sarunā ar de facto vēl rudens sākumā, uzsvēra arī ģimenes ārsta Līga Kozlovska. Ir pārgurums nenormāls jau no 8-7 rītā zvani līdz 10 vēlā vakarā, sestdienas, svētdienas. Un tādēļ mums tas priekšlikums no lauku asociācijas joprojām ir tāds pamatos, tas trešais palīgs, ja, tas trešā persona, kas varētu vismaz apzvanīt cilvēkus, vismaz apjautāties, nu, palīdzēt mums ar zvaniem un nokoordinēt, nu, teiksim, smagās situācijas pie ģimenes ārsta. Virzības šim priekšlikumam gan īsti nav bijis. Ģimenes ārsta komandas paplašināšanai konceptuāli piekrīt arī veselības ministrijā, taču vēlējumu izteiksmē. Šis iekšā noteikti nav nākošā gada budžetā, bet katrā gadījumā nu, mums ir jāmodelē visas situācijas un jādomā, nu, kā tikt galā ar konkrētiem pārbaudījumiem, tā varētu teikt. Lielākais uzsvars gan arī turpmāk paliks uz vakcināciju, kā stūrakmeni cieņai ar agresīvo vīrusu un nav izslēgts, ka būs arī vēl cita veida vakcīnas, pie kuru izstrādes notiek darbs.